Mēs apzināmies, ka šī intervija ar tēvu Kristiānu Salensonu par Kristiānu de Šeržē domu izraisa būtisks jautājums par reliģiju tikšanās teoloģiju, kas joprojām ir izstrādes stadijā. Tādēļ šī filma ir pirmā no sērijas, kurā Net for God iepazīsies ar dažādiem viedokļiem šajā jautājumā. Dieva aicinājums, ko es dzirdēju, man likas sev viltīt šim svešiniekam, kam zemes virsū vairs no māju, jo tam bija jāstājas savas zeme un radinieki, lai dotos uz to citu vietu, ko Dievs norādīja. Un tas pats aicinājums lika man sev viltīt stabilitātei šajā klosterī, lai kopā ar visiem šīs zemes iedzīvotājiem iemiesotu to Dieva pilsētu, kurā jāizot visām dzimtenes, rases, un reliģiju robežām. Franču priesters Kristiāns de Šeržē bija priors Tiberīnas mūku kopienā. Cisterciešu klosterī Alžīrijas atlas kalnos. Alžīrijas nemieru laikā 1998. gadā, kad vairākums pasludina islamu kā vienīgo dabisko reliģiju, un aizliedz atšķirīgu viedokļu paušanas tiesības, septiņi no šiem mūkiem tiek nolaupīti un divus mēnešus turēt ieslodzījumā. Viņa dzīve beidzas traģiski. Divi klosterbrāļi, Amedē un Jean-Pierre, palika dzīvi. Pateicoties viņiem, atlas dievmāte turpina pastāvēt. Nevairs Alžīrijā, bet Marokā, Midelts klosterī. Šodien Franču priesters, Marseļas zinātnes un reliģiju teoloģijas institūta direktors Kristiāns Salensons, grāmatas Kristiāns de Šeržē, cerības teoloģija autors, mūs aicina iepazīt viņa dzīves un domas originalitāti. Kristiāns de Šeržē, au fond, au fur et à mesure de son expérience, Kristiāns de Šeržē ir izstrādājis teoloģisko domu, kas gūstot pieredzi, ir izveidojusies pateicoties dzīvē dialogā ar Alžīrijas kristiešiem, musulmaņiem, cilvēkiem, kas dzīvo klosteru tuvumā, kā arī ar lielo reliģisko tradīciju islamu, ne tikai ar musulmaņiem, bet arī ar islamu. Es uzskatu, ka Kristiāns un viņa brāļi ir kā dāvana, kas dota pasaulē, un baznīcai, lai mums palīdzētu dzīvošajā jaunajā laikā, kuram raksturīga gan liela reliģiska vienaldzība, gan reliģiju daudzveidība un dziļi garīguma meklējumi. Alžīrijas jautājums Kristiāna de Šeržē skar tieši. Ar šo zemi, kur no 1830. Gada ir skārusi kolonizācija, viņš saskars jau bērnībā. No 5 gadu vecuma 1942. Gadā viņš tur dzīvo kopā ar savu ģimeni otrā pasaules kara laikā. Ar
Atgriežoties Francijā 1945. gadā, Kristiāns izvēlas kļūt par priesteri. Tā viņš 19 gadu vecumā iestājas Parīzes karmelītes seminārā. 1958. gada septembrī viņa kurs semināristiem jāpārtrauc studijas, lai izdienētu obligāto militāro dienestu. Tā ir paudze, kas piedzīvo Alžīrijas karu, kurā ir 200 tūkstoši kritušo un kur rezultātā 1962. Gadā Alžīrija iegūst neatkarību. Iesaukts dienestā 1959. Gada jūlijā, Kristiāns de Šeržē 23 gadu vecumā jūtas, kā pats vēlāk teikst, iemests tā laika konfliktā bez jebkādas sagatavošanās un paskaidrojumiem. Un tad viņa dzīve pilnībā izmainīsies, jo viņš sastapsies ar kādu cilvēku, ar ko izveidosies patiesa draudzība. Tas bija Muhameds, lauku uzraugs, nemācīts vīrs, ģimenes tēvs. Un šo divu vīru draudzību būs patiesa satikšanās. Viņa daudz runās par savu ticību. Mūsu dialogs ar Muhamedu šo musulmanu, 10 bērnu tēvu, bija mierīgs un uzticīgs draudzības dialogs, kura apvārtnes pār visām jukām bija Dievs. Viņš zināja, ka esmu seminārists, un es redzēju, kā viņš ar priecīgu sirdi lūdzas un gavē. Starp citu, Kristiāns dažus gadus vēlāk rakstīs, šis vīrs atbrīvoja man ticību. Un tad notiek kas traģisks. Kādu dienu viņi uzdūrās slēpnim. Muhameds aizstāvēja Kristiāns sakot, nevajag viņu aiztikt, jo šis vīrs ir alžīriešu musulmaņu draugs. Tāpēc nevajag viņu aiztikt. Muhameds viņu aizstāvēja, bet divas dienas vēlāk Muhamedi pie viņa akas atrada noslepkavotu. Šis notikums Kristiānam de Šeržē ir satriecošs. Viņam tā bija patiesa traģēdija, par ko viņš ilgu laiku nerunāja, bet soli pa solim viņš saprata šā notikuma jēgu. Šā drauga, kurš negribēja rast kompromisu ar naidu, asinīs es zināju, ka mans aicinājums sekot Kristumu agri vai vēl būs jāizdzīvo tajā zemē, kur man tika sniegts šīs lielākās mīlestības pierādījums. Uz viņu dziļu iespaidu atstāja tas, ka Muhameds ziedo savu dzīvību. Viņš savu dzīvību atdo tāpat kā Kristus. Muhameds, musulmans, ziedo savu dzīvību tāpat kā Kristus. Ja musulmans adarina Kristu, atdodot dzīvību, tad mēs uz musulmaņiem varam raudzīties ar citu skatienu. Muhameds, protams, zināja, ka viņa dzīvība ir briesmās, to zināja ar Kristiāns. Un Kristiāns viņam teica, zini, es lūkšos par tevi. Muhameds atbildē, es zinu, ka tu par mani lūksies, bet tu labi redzi, ka kristieši neprot lūkties. Šis teiktais, protams, Kristiāns sāpināja. Viņš pie sevis nodomāja, droši vien baznīcas liecība, ko tajā laikā saņēma Muhameds, īsti neatspogoja to, kas ir kristiešu lūkšana. Jebkurā gadījumā viņš caur to saņēma aicinājumu kļūt par lūkšanas cilvēku. Savu aicinājumu kļūt par mūku viņš saņem caur Muhamedu, musulmani. Kur? Alžīrijā. Un tad sākās svētceļojums uz svēto sadraudzību, kur kristieši un musulmaņi un ar viņiem daudz citi dalās kopējā dēlu un meitu priekā, jo es zinu, ka šis man cerības mērķis ir kopējs ar vismaz vienu musulmanu, šo miļoto brāli, kas līdz pat nāvei dzīvoja atdārinādams Jēzu Kristu. Iesvētīts par priesteri Parīzē 1964. Gadā, viņš Egbeles abatija 18 mēneši apbūs klosterdzīvi un 1971. Gadā janvārī dodas uz Tibirīnu.
maz ir kristieši un vēl mazāk mūku, kas tajā laikā iet garīgās tikšanās ar musulmaņiem. Vatikāna otrais koncils tikai nesen ir atvēris katoļu baznīcas durvis, atzīstot, ka tā nenoraida neko, kas ir patiess un svēts lielajās reliģijās. Tā, es esmu ieradies šajos Atlases kalnos, 1000 metru augstumā, nabadzīgu, bet smaidīgu iedzīvotāju vidū, kas ir ticīgi un cienu mūkus, lai kāds tas būtu, ja vien izkārtne atbilst iekšējam saturam. Šajā zemē, kur kristieši vairs ir viena neliela minoritāte, 50 tūkstoši ar 25 miljoniem Alžīrijas musulmaņu. Kopienas dzīve veidot no 10 mūkiem, norit lūkšanā un darbā. Septiņas reizes dienā mūki pulcējas uz kopēju lūkšanu. Tibirinā viņi dzīvo pavisam tuvu ciemi iedzīvotājiem. Viņi izvēlējās nevis tiem palīdzēt, bet gan dzīvot kopā ar viņiem kā partneriem, apstrādājot klosteru zemi 10 hektārus, ko viņi paturēja, jo agrārās reformas laikā viņi atdeva 400 hektārus, kas tiem bija. Viņi šos 10 hektārus apstrādā kopā ar ciemi iedzīvotājiem. Tas ir vienāds daļās gan konteksts ikdienā, gan kooperatīva dzīve. Tādējādi gadu gaitā ikdienas dzīves saskarsmes vienkāršībā ar klosteru kaimiņiem izveidojas garīgs dialogs. Kristiāns de Šeržē, kas brīvi runā arābiski, gūst barību ikdienas dzīves līdzībās. Cits uz mani attiecas. Esot cits, svešinieks, musulmans. Viņš ir mans brālis. Viņa atšķirība ir jēga tajā, kas es esmu. Es izvairos ieslodzīt citu viedokli, ko es par viņu esmu izveidojis. Ko mana baznīca varbūt man ir nodevusi pat tajā, ko viņš var par sevi pateikt pašlaik vairākumā. Kādā veidā šī klostera dzīves pieredze, ikdienas dzīves pieredze ar kaimiņiem, musulmaņiem, var radīt teoloģisko ražīgumu? Es uzskatu, ka teoloģiskais ražīgums gan arī noteicošā veidā radīsies no lūkšanas pieredzes 1975. Gadā, laikā, kad kristiānam jāsliek mūžīgie solījumi, kopiena maina savu definīciju, kļūstot dievlūdzējs ar citiem dievlūdzējiem. Un kristiānam viņa lūkšana būs tieši tas, es esmu lūkšanas vienotībā ar citiem ticīgajiem. Un tieši šajā pašā 1975. Gadā kristiāns gūst pamat pieredzi. Viņš stāsta, ka tas notika vakarā pēc kompletorija, kad viņš klusumā lūdzās, pie viņa pienāca musulmanis, kas tajā laikā uzturējās klosteri viesnīcā un vaicāja, vai drīkst kopā ar viņu lūgties. Un kristians turpina, mēs uzsākām kopīgu lūkšanu, kurā mijās kristiešu un musulmaņu lūkšanas. Viņi kopīgi noskaitīja Tēvs mūsu, jo musulmanim šī lūkšana bija zināma. Viņi lūdzās arī Magnificat. Kristiāns noskaitīja vienu pantu, tad musulmans to atkārtoja, un tā viņi lūdzās. Šis musulmans viesnīcā uzturējās ar vienu saviem draugiem,
kas bija kristietis, un šis draugs viņu meklēja pa visu klosteri, līdz tos atrada abus divus kopīgi lūdzoties. Viņš tiem pievienojās, un viņi visi trīs kopā lūdzās 3 stundas apmēram. Gadu vēlāk, 1976. gada 1. oktobrī, saliekot mūžīgos solījumus, Kristians apliecina. Šis notikums nav sapnis, tas ir reāls notikums, un kā tāds, tas iemiesoja mana aicinājuma neizmērojamo cerību, un šo 3 stundu laikā ļauj piedzīvot to, ko mana ticība zināja esam iespējami uz mūžu mūžiem. Mais alors, qui est Dieu? Bet kas ir Dievs, un kāds ir Islāma Dievs Kristianam Dešeržē? Pirmkārt, protams, tas ir tas pats mūsu Dievs. Kristians Dešeržē jau no bērnības iemācījās, ka tas ir tas pats Dievs. Viņš stāsta, kā bērns bija Alžīrijā, viņa interesi saistīt cilvēki, kas uz trotuāru nometušies ceļos lūzās. Tad viņš vaicāja savai mātei, ko šie cilvēki dara. Viņa māte ieteica nezoboties un izturēties ar lielu cieņu. Viņa teica, viņi lūdz Dievu. Un Kristians teica, no tā laika es zināju, ka Islāma Dievs un Jēzus Kristus Dievs ir viens un tas pats. Mēs ticam vienam un tam pašam Dievam. Līdz ar to, mūs vieno viena ticība vienam un tam pašam Dievam, jo ar koncils to saka dogmatiskajā konstitūcijā par baznīcu. Musulmaņi kopā ar mums pīlūdz vienīgo Dievu. Ne tikai, ka viņi pīlūdz vienu Dievu, ir tikai viens vienīgs Dievs, un tātad tas ir tas pats. ...1989. Gadā Kristians Dešeržē, kas ir kopienas priors jau 5 gadus, Romā Pontifikālā Arābu studiju un islamoloģijas institūta konferencē apliecina. Jau 30 gadus nes sāpīgo jautājumu par islāma pastāvēšanu. Man ir milzīga vēlme uzzināt, kāda ir tā vieta Dieva plānā. Domāju, ka vienīga nāve man sniegs gaidīto atbildi. Il dit pas que l'islam fait partie du dessein de Dieu. D'abord parce qu'il dit Viņš nesaka, ka islams pieder pie Dieva plāna. Pirmkārt, jau tāpēc, ka viņš saka, ka to nezina. Kā saprast islamu, islama rašanos? Attiecībā uz šo viņš neizpauž nekādu veida apgalvojumus. Turpretīm, viņš uzskata, ka islamam ir vieta Dieva plānā. Viņš saka, ka nezina, kāda ir šī vieta, bet viņš uzskata, ka islamam ir vieta Dieva plānā. Un tad Kristians saka, tā vietā, lai a priori mēģinātu uzminēt, kāda ir islama vieta Dieva plānā, labāk ir ticēt, ka islamam ir vieta un uzsākt dialogu. Un ejot šo dialogu ceļu, mēs atklāsim, ko Dievs grib, lai mēs atklājam. Savā ziņā tā ir nezināšana, kas viņu mudina uz šo tikšanos. Tieši tā, tā ir nezināšana un cerība, abas divas. Nezināšana, jo viņš nezin, un arī cerība, jo viņš ir pārliecināts, ka mēs visi esam vienot Dieva sirdī. Mēs ar musulmaņiem esam divkārt brāļi, jo mēs visi esam pazudušie dēli. Mums visiem ir piedots. Tous des prodigues là-dessus, on n'a rien s'envier, des prodigues et des pardonnés. Christian de Chergé. Tātad Kristianam Dešeržē, lai nonāktu attiecībās ar islāmu, kā sākumpunkts ir šī vīzija, šī Dieva vēl mūs apvienot. Bet kāds tieši ir sākums? Es domāju, ka tā ir teoloģijas atslēga. Ja es varētu izmantot kādu dižu vārdu, kas viņam bija nozīmīgs,
Tā ir eschatoloģija. Kristīgajā teoloģijā to sauc par eschatoloģiju. Eschatoloģija nav tikai kaut kas par to, kas mēs kļūsim vēlāk, kad būsim mirši, bet tā jau ir šodien. Tā jau ir piepildījusies. Pēdējie Jēzus vārdi pie krusta ir: viss ir piepildīts. Kas ir piepildīts? Pasaules pestīšana ir izpildīta. Kas ir pasaules pestīšana? Starp citu, tā nozīmē arī to, ka mēs visi esam vienoti, visi apvienoti Tēva sirdī. Koncils to pasaka dekrētā par misijām Agentes, manuprāt, otrajā sadaļā. Tēva nolūks ir cilvēks apvienot pie viena galda. Tas ir koncils citāts. Tā ir mīlestība pašos pirmsākumos. Un viņš vēlas savienot pie savu galdu cilvēkus no visām tautām, valodām. Tātad ir jāiziet no svēto sadraudzības. Mēs visi esam sadraudzībā viens ar otru. Tā ir svēto sadraudzība. Jūs zināt šo skaisto apokalipses vīziju. Es vēl šodien pārlasu apokalipsi. Es redzēju lielu pūli, ko neviens nevarēja saskaitīt no visām ciltīm, tautām, valodām. Un tad vecākais jautāja, kas ir šie cilvēki, no kurienes viņi nāk? Es mēģināju labi atbildēt uz jautājumu. Te es mazliet mainu tekstu. Jā, es to zinu. Es nezinu, vai viņi nāk no katoliskās baznīcas. Nedomāju viss. Un ko tad es atbildu tam vecākajam no apokalipses? Es saku, mans kungs, tu to zini. Un ko šajā brīdī apokalipses? Saka vecākais, viņi nāk no lielām ciešanām, viņi ir mazgājuši savas drēbes, jēra asinīs. Un ko viņi ir pārdzīvojuši? Viņi ir piedzīvojuši lieldienu noslēpumu, viņi ir izgājuši no nāves uz dzīvību. Nav tā, ka lieldienu noslēpums piedzīvo tikai tie, kas tic Jēzum. To piedzīvo visi cilvēki. Kā mums saka koncils Gaudījuma Espēs 22. punktā, katrs cilvēks, ko Dievs pazīst, ir aicināts piedzīvot lieldienu noslēpumu. Tā ir svēto sadraudzība. Tā pārspēja jebkādu piederību grupām. 12 tūkstoši no šī, 12 tūkstoši no tā. Tas ir perfekts skaitlis. 12 tūkstoši, tātad jūs tur varat iet. Es citēju Kristiānu de Šeržē, 12 tūkstoši musulmaņu, 12 tūkstoši budistu, 12 tūkstoši hinduistu. Lūk, milzīgs pūlis. Tā ir svēto sadraudzība. Un šī svēto sadraudzība, kas īstenoja Dievā, mums ir jāiedzīvo šodien. Tas, ko saka Kristiāns, nozīmē, ka cerība ir ticēt, ka to ir iespējams iedzināt šodien. Ja es satieku kādu musulmaņu brāli, un manī jau ir paļāvība, ka mēs esam apsēdušies pie viena galda, Tēva galda, kā grēcinieka, kam piedods, es dialogu uzsāku savādāk, nekā ja teiktu, vajadzētu labi saprast, ka viņš tic, jo es ticu tam, ka tur ir bezdibenis. Nē. Neiesim ar šo atšķirību bezdibeni. Iziesim no tā, ka mēs esam pie viena galda. Mēs redzēsim atšķirības, bet mēs tās cienīsim šajā apbrīnojamā cerībā, ka mēs esam apvienoti pie Tēva galda. Mūsu misija šodien mazajās attiecībās ir iedzīvināt un sniegt tajās svētos sadraudzības atspulgu. Tā 1979. gadā martā tika nodibināts Tiberīnas klosterī grupa Ribat es-Salam – miera saites, kurā kristieši un musulmaņi mēģina atpazīt un veidot garīgās saites, kas viņus vieno. Šo saikņu simbols, zvani un meuzini, vien pēc otra atskan klostera telpās, līdz kamēr 1988. Gadā brāļi aizdod kaimiņiem vienu klostera zāli, lai izveidot mušeju. Gadā Kristiāns de Šeržē rakstīja. Ir grūti neatsaukties uz lūkšanas aicinājumu. Lai arī no kurienes tas nāktu, kā aicinājums uz sadraudzību, kas jau ir tā sirdī, pie kā mēs vēršamies tādā pašā paļāvībā.
Il y a quelque chose du village du Christ dans nos frères musulmans. C'est pourquoi? Mūsu brāļos musulmaņos ir kaut kas no Kristus sejas, tāpēc mēs viens otru varam pieņemt. Nav tā, ka musulmaņiem būtu lietas, ko Kristus mums nebūtu atklājis. Mums atklāsme ir pilnīga un pabeigta Jēzu Kristu. Tur nav problēma, bet ir daži aspekti, ko saglabā musulmaņi un kas radīs atbalsi, kas atklās lietas mūsu pašu ticībā. Redziet, tas ir dialogs. Dialogs nenozīmē, ka viens nes otram to, kā otram nav, bet gan to, ka citi mūsu pašu sirdī palīdz atklāt lietas, ko mēs jau nesam sirdī. ...1993. Gadā Kristiāns de Šeržē liecināja cistercieši ordeņa kapitulā. Man kā kristietim ir dots piedzīvot autentisku garīgu pieredzi caur to, ko cits ir saņēmis, lai uzturētu Dieva garšu, aicinājumu uz lūkšanu, skaidru izsaukšanos, dalīšanās žestu. Tas ir Korāna pans, jo es ticu, ka Korāna lektio divina ir iespējama arābu valodā, īpaši tāpēc, ka tā ir tuvu mūsu rakstu sākotnējai videi. Kristiāns lī le Korānu, il fait lectio divina. Jā, Kristiāns lasa Korānu. Viņš piekoja lectio divina, tā ir meditējoša un lūdzoša rakstu lasīšana. Un, protams, viņš meditē un lūdz ar savu biblisko tekstu, bet viņš lasa un lūdz arī Korānu. Tāpēc viņš saka, ka laika pa laikam viņam ir ļauts arī Korānā apbrīnojamā veidā pieredzēt vārdu saviļņojošo spēku. Vārds saviļņojošs spēks ir viņa tekstā, kā īsākais ceļš uz evaņģēliju, viņš teica. Un tā viņš go Dieva vārdu pieredzi lasot Korāna rakstus. Vai mēs varam runāt par garīgo pieredzi? Noteikti, tā ir garīga pieredze, Dieva vārdu pieredze, lasot Korānu. Vai mēs varam teikt, ka rodas iespējas, ka viņš saprot Korānu Dievu vārdu gaismā? Jā, jūs tā varat teikt. Tas nozīmē, ka viņš nekad nesalīdzina Korānu un Bībeli. Nevajag salīdzināt. Nāvējošs salīdzinājums. Viņš ļauj vienam palikt otrā. Tas ir patiesa rakstu dialogs. Viņš saprot Korānu bīblisko rakstu gaismā. Viņš reizēm saprot bibliskos rakstus caur Korānu. Viens rod atbalsi otrā. Raksti sarunājas, vai viens no rakstiem liek runāt otram. Vēl kāds punkts, kas noteikti kristiānam ir ļoti svarīgs, ir viņa izpratne par Kristu. Reizēm mēs Kristu ieslēdzām vēsturiskajā Jēzus no Nācerets personā, un mums ir taisnība, jo viņš miesā bija Jēzus no Nāceretes, bet kristietim Kristus ir kaut kas vairāk. Kristus ir vārds. Tas ir vārds, caur ko viss ir radīts. Tas ir vārds, kurā pastāv viss. Tie ir visi rakstu vārdi. Tas ir vārds, kas ir klātesošs arī musulmaņos. Viņš ir klātesošs islamā. Kristus ir klātesošs islamā. Un viņš citē kādu Teilhardi de Chardin frāzi, kas man ļoti patīk. Es domāju, ka baznīca vēl ir bērns. Kristus, kam tā tic, ir nesamērojami lielāks, nekā tā iedomājas. Kristus ir nesamērojami lielāks, nekā mēs iedomājamies. Un tā, Kristiāns izsaka šo drosmīgo vārdu, Allah Akbar, bet viņš saka arī, Krist Akbar, Dievs ir lielāks, vienmēr lielāks, tā ir musulmaņu lūkšana, un arī Kristus vienmēr ir lielāks.
Mēs savā kristīgajā ticībā sakām, ka Kristus ir vienīgais vidutājs starp Dievu un cilvēku, tas, kurš glābi, vienīgais pestītājs. Vai mēs varam uzskatīt islāmu kā ceļu uz pestīšanu? Es nedomāju, ka islāms ir pestīšanas ceļš, bet es arī nedomāju, ka kristietība būtu vienīgais pestīšanas ceļš, jo es domāju, ka ir tikai viens pestītājs, Kristus, un viņš nav ieslēdzams kristietībā. Tātad es ļoti labi zinu, ka baznīca saka par pestīšanas līdzekļiem. Tā ir tikai dota pestīšanas līdzekļi caur rakstiem un sakramentiem. Tam es ticu visā nopietnībā. Bet terminu pestīšanas ceļš man nepatīk izmantot, runājot par kādu reliģiju, pat nesavējo, kam esmu tik ļoti pieķēries. Tomēr es dodu priekšroku izmantot pestīšanas terminu, runājot par Kristu. Vienīgi Kristus ir vidutājs, jo vienīgi caur viņu pasauli nonāk pie Tēva. Un visa pasaule, ieskaitot to, kas ir pazudis, viņš atnāca meklēt un glābt to, kas bija pazudis. Tātad pasauli nonāk pie Tēva Kristu, caru Kristu, un tas attiec gan uz tiem, kas nāk no citām reliģiskām tradīcijām, gan arī uz kristiešiem. Kad Alžīrī nonāca briesmīgās nežēlības lokā, brāļi izvēlējās palikt pie saviem kaimiņiem. Viņi saskars ar ikdienas nedrošību. Un lielā ceturtdienas sprediķī Kristiāns de Šeržē dalās pārdomās par brālību, ko izdzīvoja Kristus, vecākais no visiem brāļiem. Viņš mīlēja savējos līdz galam, visus savējos, viņi visi piedara viņam. Viņš tik ļoti mīlēja cilvēkus, kas viņš tiem atdeva savu vienīgo. Un vārds kļuva brālis, Ābela brālis, bet arī Kaina brālis, Īzaka un Ismaila brālis vienlaikus, Jāzepa brālis, bet arī brālis 11 Jāzepa brāļiem, kas viņu pārdeva, Līdzenuma un Kalnu brālis. Pētere, bet arī Jūdas brālis. Brālis vienam un otram manī. Laiks ir pienācis, lai Dievs iemācītu, ko viņam maksāja iet brālībā. La fraternité en Algérie. Brālība Alžīrijā nozīmē, kā mēs nosauksim cilvēkus, kas kaut ko pieprasa, jo viņi ir musulmaņi, arī pārstāv armiju. Kā mēs viņus raksturosim? Kristiāns viņus nesauc par teroristiem. Viņš tos dēvē par kalnu brāļiem un armīniekus, kas rīkojas kā visi. Viņš sauc par līdzenumu brāļiem. Redzat, šo brālības pieredzi viņš izdzīvos šādā veidā. Vēlāk viņš to piedzīvo arī dramatiskā notikumā 1993. Gadā, kad ierodas armijas nodaļas emīra Sajaha Atijaha vadībā, viņi nogalināja 12 horvātus pirms 10 vai 15 dienām. Kad viņi ierodas, viņi pieprasa atdot brāli Luku, kas bija ārsts, pieprasa zāles un naudu. Un viņi Kristiānam beigās sacīja, tev tik un tā nav izvēles. Kristiāns atbilda, nē, man ir izvēle, man vienmēr būs izvēle. Un viņš ar šo cilvēku uzsāk dialogu. Tas nav viegli. Dažas dienas pirms viņa nunāvēšanas Kristiāns de Šeržē dalījās. Tajā vakarā es biju savu brāļu sargs, bet arī tā brāļu sargs, kas bija manā priekšā, kam vajadzēja atklāt, ka viņā ir kaut kas cits nekā tas, par ko viņš bija kļuvis. Kaut kas mazliet no tā ir atklājies tādā mērā,
kā viņš piekāpās, kā viņš pielika pūles, lai saprastu. Tad viņi apdomāja, kas viņam būs jādara. Viņi nolēma palikt. Kāpēc? Uzticībā savam aicinājumam, savai dzīvei, uzticībā Alžīrijā, uzticībā kaimiņiem, uzticībā musulmaņiem, uzticībā Alžīrijas baznīcai. Gada 21. maijā Kristians de Šeržē ir nogalināts kopā ar citiem sešiem brāļiem. Tas bija 1993. gada decembrī, kad viņš iesāk rakstīt savu testamentu. Ja kāda diena man gadīsies, tas var atgadīties šodien. Kļūt par terorismu upuri, jo šķiet, ka tas tagad skars visus Alžīrijai dzīvojušos ārzemniekus. Es vēlētos, lai mana kopiena, mana baznīca, mana ģimene atcerētos, ka man dzīve tika dota Dievam un šai zemei. Mana nāve droši vien dos jēgu to vārdiem, kas mani ātri nodēvēja par naivu vai ideālistu. Lai viņi tagad saka, ko domā, bet viņiem jāzina, ka tiks atbrīvot mana nemitīgā ziņkārība. Lūk, es varēšu, ja Dievs tā gribēs, iedziļināt savu skatienu tēva skatienā, lai ar viņu kontemplētu islāma bērnus tādus, kādi viņi ir, apgaismot Kristus gaismā, viņa ciešanu augļi, tādā slepenajā priekā vienmēr veidot sadraudzību un atjaunot līdzību, spēlējoties ar atšķirībām. Šajā paldies, kas kopš šī brīža ir visa man dzīve, es ietveru ar jūs vakardienas un šodienas draugi. Un arī tu, pēdējā brīža draugs, kas nezinās, ko tu dari, jā, arī tev es vēlos teikt paldies, un šis ar Dievu ir domāts tev, lai mūs abiem laimīgajiem slepkavām ir ļauts atkal satikties paradīzē, ja Dievs tā vēlas. Šajā mēnesī mēs varam lūgties par kristiešu un musulmaņu attiecībām Alžīrijā. Dievu vārds šim mēnesim ir Jāņa evaņģēlī 14. nodaļas 6. pantā. Jēzus saka, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Neviens nenāk pie tēva kā vien caur mani. Septiņu brāļu mociklība ir apbrīnojama liecība. Bet daži klausoties šajā tēva Kristiāna Salenzona intervijā par Kristiānu de Šeržē domām, varētu būt apmulsis evangelizēt musulmaņus. Divas nākamās Netflix God films centīsies rast skaidrojumu šim izaicinājumam. No visām nācijām veidojiet mācekļus.